Es atkāpjos, jā. 2 metri, lai būtu 2 metri. O, nu jau ir vairāk. Čau visiem! Mēs esam pie Straujas upes, tāpēc, ka pagājušajā Jelgavā mums bija bišķi pa maz straumi. Šobrīd mēs esam pie Straujākas upes Gauja un ķersim sudraba zīves. Aiziet! Un uz šo te upi es neesmu ieradies viens. Es garu tev pasam pie Oljāna ir. O, 1, 2. te jau cilvēki aktīvi darbojās. Un līdzi ir Igors Fiļipovs. Tā, kad es vēl mācījos uz offset āķus, uz offset uzlikt tiogas, šis cilvēks jau piedalījās pasaules čempionātā. Un šodien viņš būs viens no tiem, kas parādīs, kā mums šķirt, kā pareizi. Visu šito te padarīšanu. Tāpēc, kad, godīgi sakot, man stihija ir liela ūdeņa, jūru, bet šitāda upe, kur gan var pārmest pāri, man tāda, psiholoģiski nav baigi tuvā. Bet es ceru, ka šis cilvēks man palīdzēs noķert taimiņu un parādīs jums visu, kā tas darām. Tur ir vēl viens mans draugs līdzi, to vēlāk iepazīstināšu. Cienītais kungs Igor, kur tu mūs esi atvedis? Gaujā, smukā upē. Nu? Un ko mēs ķersim? Ķersim taimiņus. Varbūt kāds lasīts trāpīsies, ja mums paveiksies labi šodien. Laiks ir superīgs. Viss notiek. Jā. Mums ir tā, baigi nav daudz vietas šajos krastos. Šitas krasts, jā, šobrīd tāds nav ļoti ērts, bet, tāpēc arī šeit mazāk cilvēku steigā. Jā. Domāju, ka tu varētu pie... Visiem patīk vietas, kur var piebraukt ar mašīnu, tālu neiet. Bet, protams. Protams, tās vietas vairāk presētas. Ja tu kaut kur mežā ar kājiņām atnāc kilometri, kā mēs šobrīd izdarījām, tad redzam, ka pēdas nav, staigāts nav. Un var forši justies, ka var kaut ko noķert. Eģe, kā episkie tičaki? Kā? Šodien vēl nav, bet vispār gadās. Ir tā, ka mums Edgars ir komandā episko tičaku speciālists. Как было? Давай, снимай. Все, сошла. Щука. Откусила. Kas tev tur aizgāja? Līdaka, jā? Es teiktu, ka tā ir līdaka, bet Igors ar manīm strīdās. Viņš saka, ka tur līdaks nedzīvojot. Un ka tas pilnīgi noteikti bija kaut kāds liels lass vai liels taimiņš, kuram vienkārši trāpījās uz zobiem fļuriks. Man viņš nebija pārāk resns, 0,28 mm, un viņš viņu pārkoda, nezinu. Ok, tad pasaku, kāds būtu labs biezums fluorokarbonam? Es pamatā lietoju 0,37, 0,33 mm. Atkarībā, cik resni ir pamatauka. Sākotnēji man ir, šobrīd man ir viens pēc Japāņu mērauklis un sākotnēji slikto 0,28. Igors saka, nē, vajag resnāku. Tagad es pārgāju uz 0,37, tā kā arī uz tievām auklām, pamatauklām es arī uzlieku resnāku fļuriku, lai... Tagad tev ir mācība. Jā, man ir mācība, jā. Jūs skatāties, ka būs episkie tičaki, tad tas būs Edgars 100%.
Zini, kā daram? Nu. Ja es noķeru zivi, tad tev jāpeldās. Jāpeldās. Jā. Ūdens augsts. Ūdens ir augsts, bet īstenībā es jau varu pateikt priekšā, kad Edgaram tur ir visādi tehnoloģiski apģērbi. Paga. Šodien jau tagad nav, bet viņam es redzēju, ka viņam mašīnā bija tehnoloģiskais apģērbs. Un tad viņš varēs pierādīt, cik tehnoloģisks viņš ir. Ja es noķeru zivi, Tā būs bišķiņa žulīšanās, ja? ja es noķeru zivi, tad tu izmēģināsi. Labi, sarunāts. Davai. Igors jau mums pašā sākumā iedzen kaut kādā pilnīgā džunglī. Izdzenā kilometru pa kaut kādiem brikšņiem. Un tagad mēs iesim uz normālu vietu. Bet īsti pirms mēs turpinām, vienkārši vajadzētu saprast, kādas mums ir cerības. Tu, cik es varbūt vispār makšķerēju tikai raibās zivis, un man liekas pēdējās 2 nedēļas neesmu bijis mājās, ja? Nu tā nav. No 3-4 reizes nedēļā kādu vakaru vai kaut kur pa dienu vai pilnu dienu tā iznāk, jā. Nu tagad ir pats īstākais laiks, makšķerēt. Tieši raibās zivis, tāpēc, ka ūdens paliek siltāks, zivis no augšas, no nārsta vietām sāk kustēties, sāk krist, ja? Es domāju, ka šitā nedēļa un nākošā būs pats labākā cope, ja? Kas var būt. Te pie jūras vairāk pa mežiem, pa šitām vietām, kur mēs šodien bijām un būsim, vairāk spožie, bet dienas beigā, es domāju, aizbrauksim uz augšu, tur, kur zivis nārstoja, parādīsim un pamēģināsim noķert viņus tur. Nu daram tā. Un mums ir kādas tev cerības ir kaut kādas 2 zivis vienu noķersim, ne? Varbūt vairāk. Cerības jābūt Tā jau visādi stāsti ir. Nu stāsts jau ir par to, ka īstenībā te ir līdzīgi kā arī, man liekas, kā ar Big Bite, kad iet uz lielo zivi, tev jābūt ticībai, vienkārši jākapā ir. Pareizi? Ne, te ļoti daudz darba, jā. Nu jā, tad arī darbosimies. Es gribēju vienkārši īsi vēl pastāstīt, ko mums vispār ir, kas mums ir nepieciešams, lai mēs varētu šeit ķert legāli. Tātad licencētā zona šeit tagad ir ieviesta. Licences. Jā, viss ir, tagad ir licencēts, izņemot Cārnikavā no tilta. Es tā aplikācijā parādīšu, kā tas izskatās no augšas. Tur licences pašas nevar vēl nopirkt, to varēs droši vien, ka nākamgad. Bet tur var apskatīties, kāda zona ir. Tātad licenci var nopirkt e-pakalpojumos. Pa visām zonām tur var. Līgatne rehabilitācijas centrā. Man vienkārši nāks viegli par tādu nosaukumu, bet tā ir. Un Rāmkalnos pārtikas veikalā. Tātad 2 vietas ir, kur dabā var nopirkt un tad internetā var nopirkt. Lūk, un tad mēs manā copē varam apskatīties zonējumu. Tāpatās arī var tajā rivergauja.com arī tajā lapā var apskatīties, kādā zonā, kādu licenci vajag. Un mēs varam paturēt lasi vai taimiņu, kam ir nogriezta augstpūta. Ja tā augstpūta nav nogriezta, tad viņš ir savvaļas un to mēs paturēt nevaram. Tāpēc nu, tāds tas stāsts. Taimiņam 50 cm, lasim 60 cm minimālais izmērs. Vīri aktīvi strādā pie šī plāna izpildes. Es vēroju dabu. Nu, kā makšķerējot no krasta, vienmēr lielajās upēs vajag garāku kātu, kaut kur 2,83 metri. Un pīteni es lieku kad ar voblerīšiem strādāja 1,2, kad pa mazām upēm un lielākām upēm pusotrnieku, kad vajag mest kaut kādus mazākus mānekļus, atkal pārēju uz 1,2. Lieku fluorkarbonu kaut kur metru sienu klāt. 0,40, 0,42 man patīk. Kāds lieto bišķiņ, zinu, tievākus, bet man patīk, kad ir izturīgi un ja gadās, kad iekoš kāda līdeka,
viņi arī nepaņem manu mīļāko kaut kādu loriņu. Nu, šitāda līdasiņa, ja, šodien ķerot lašus. Ķerot lašus krāpjās. Šitā smuka līdaka. Ja, laižam vaļā. Kāds 6-7 kilo ir smuka mamiņa. Šitāds. Думал, кто там позже. Spoli 2,5–3 tūkstoši. Agrāk, ja tur uz lašiem, kaut kur liku 4,000, bet tagad retāk. Un pamēģināšu nākošā vietā, varbūt tur vairāk vajadzēs ar voblerīšiem paspēlēt, uzlikšu citu spoli, lai varētu tālāk mest tikai no tā viedokļa. Bet tā, mums zivis nav tik lielas, nav tik spēcīgas, ka vajag visur, lai būtu tā 4,000. Tā kā Gaujā ļoti daudz visādi čakarni, zacepi. Es vairākumam rotiņu vai luriņu lieku vienu žubu rāķi. Ja? Tāpat jau ravējās nost, bet labāk. Ja? Un augšā vēl kaut kur 20–40 centimetrus augšā lieku lašu mušu. Sistēma tā tandema diezgan interesanti iznāk. Ka tev divi veidi mānekļi. Viens ir spinningošanas māneklis, otrs ir fly fishing muša. Ja? Vai nav skaistums, ko? Un Igor šitās te pats taisa, ja? Jā, var kaut ko oranžīgo tagad uzlikt nākošajai vietai pārmaiņas pēc. Nu šitas ir baigi skaists un arī interesanti tā sistēma, kā tu viņu uzver. Ļoti tā ātri, ar cilpiņu vienkārši. Ar cilpiņu, jā, šitiem piespiežu. Iznāk tā, kad zivis uzķērās, ja, viņa noslīd uz leju. Ja. Nu, nav tā, ka tur uz mezgla, ja, piemēram, lielāka zivis, ja, viņa var to fluorkarbonu tomēr kaut kā sabojāt. Nu, kad šūpiņš ūdenī kustās, ja, tā muša, katrs šitas te diedziņš, katrs spalviņa, viņa arī kustās, ja, un tas arī patīk tai zivī, ja, ka viņu provocē uz copi. Mēs esam tagad atkal jaunā vietā. Эджис 4 кило таймиņa vietā, ja? Вываживание красивой серебрянки. О, тут пятерочкой попахивает. Туда, пускай погуляет. Пускай погуляет. Гаем за тоже. Нормально. Tieši tā. Tur, kur tu noķēri. Turklāt tas bija tāda pilnā loza, kur tiešām trāpījās ar to apgriezto spuru. Viņš tiešām bija ļoti garšīgs. Nu jā, bet ir viena problēma, mēs viņu nenoķersim tagad. Šoreiz Bet mēs iespējams, ka mēs noķersim kaut ko. Jo labas vietas tukšas nemēdz stāvēt, kā pieredze rāda. Līdzīgi kā līdakām, kad ir, ja tu zini, kad tur parasti lielās zivis dzīvo, tad pat, ja tu viņu noķer vienreiz, ir, kas arī viņu sapēd, bet vienmēr tā līdaka atgriežas tā pati vai cita tai pašā vietā. Nu labi, to tu tagad mēģinās pierādīt. Jā, Bet vispār es domāju, ka mēs noķersim. Man ir tāds iekšējs pārliecība, ka mēs šodien noķersim. Būs. Kaut kas jau sāk notikties. Igoram bija copi tur, Eģim tikko copi. Nu, nākamais solis ir, ka vajag dabūt arī ārā. Dabūs. Man ir tāda sajūta, ka dabūs. Uj. Tā laikam bija zāle.
Nav tā, ka viens māneklis var visu zivis iztiet. Un tagad šitā vietā tieši, piemēram, var pamētāt šūpiņu, var rotiņu, var arī vobleri. Un nomainot šūpiņu, piemēram, uz rotiņu, citreiz var dabūt copi, tāpēc, ka, nezinu, šūpiņš vai nu nepatika, vai nu grib, lai tas rotiņš labāk izkustina to zivis vai vobleris. Nevar saprast, bet kopumā var ķert uz visiem 3 veidiem mānekļiem. Viss atkarīgs, cik tālu vajag mest. Ja vajag tālu mest, es izmantoju šūpiņus. Ja vajag kaut kur tuvāk krastām upes šajā pusē, tad voblerus un rotiņus. Ar rotiņu var viegli izšancēt un izstrādāt vietu, saprast, vai ir aktīva zivis. Tas pats arī uz vobleri attiecās. Ir! Nu, kas tur notiek? O, šitas jau ir ļoti labs. Man šitas te baigi patīk viņiem, kad tā zivs ir sačaku paņemta līdzi. Paņemts ir sačuks, un viņi ņem ar sačaku, nevis izpārdes atvainojos pa krastu. Un tā zivis pēc tam tur fotografē, ka viņas liekas, ka tā kā čiekuri nokrituši no debesīm caur kokiem, izmēlēts un tādā garā. Šodien ir ļoti skaisti paņemta zivs, pēc tam viņu mēs varam nofotografēt, tikmēr viņi vienkārši ir ūdenī. Tieši tāpatās kā lielās līdeks, tāpatās arī taimiņas. Tā kā par šito man ir liels prieks, ka jūs tā darat. Un rādīsim arī citiem, vai ne? Jā, mums tagad vajag, Armand, mums vajag to zivis atkabināt un iztaisīt biovaram bildi, cik viņi ir centimetri, kāds izskatās tas taukas spuriņa, ir, nav, ja? Un nosūtam pēc tam to informāciju Oltes kungam. Un viņš pārsūta tālāk. To dara kaut kur, es domāju, 10 cilvēki, ja? Lai pavasara laikā, kad tie taimiņi ķerās, lai varētu iztaisīt tādu veidu monitoringu, cik ir, tur, piemēram, uz 100 zivīm nogrieztie, ja? Kāds ir vidējais izmērs. Nu, tas viss ļoti aktuāli, interesanti. To makšķernieki iedot pretī zinātniekiem. Tā kā tā, labi, kabināšu. Super, maleči. Nu, Igor. Viss notiek, ja? Oi, šitos gandrīz pazaudējām. Man stanziņas, Igor, zivs. Jā. Paldies tev. No, par ko? Vecīt. 2 Es metrus. taču teicu, ka 2 metri. Jā, haidī. Tikai ar zivīm var Jā, es tuvināties. taču teicu, ka mēs dabūsim, un varbūt, ka mēs dabūsim vēl kādu. Labi, braucam tālāk. Nu, es tagad nezinu, ja man jāsaka, vai būs vēl, nu, es domāju, ka būs. Bet par šito es biju 100% pārliecināts, ka tā jābūt. Gaņā būs vēl. Bet es varu pateikt pa kluso, kamēr Igoram ir vakardienas zivs bez taukspuras. Un iespējams viņš parādīs mums viņu, kā pagatavot. Vai ne?
Kur es parādīšu vienu mazo sīkumu. Tīri tāds, par cik tai straumi un šūpiņi, tad to auklu baigi vērpi, vai ne? Un mums ir parastā karabīna, bet mēs viņu varam sataisīt par karabīna griezuli. Īvā šausmīgi vienkāršā veidā. Skaties. Paņemam karabīnu. Paņemam karabīnu un griezulīti. Un rekur aiz šitā te tāds, aiz šitās te, paņem un mierīgi var ievērt iekšā. Ja? Viss, un mums ir karabīna griezulīte. Ļoti ātri un efektīgi. Šitādas te divas lietas ir nepieciešams. Ir zivis. Ti, norāva. Uz vācu vizuli. Varbūt tūlīt kaut kur parādīsies. To vizuli norāva? Jā, uz mušā bija. Bet klausies, tev kaut... Tas ir tas vizuls, ko es tikko pat man rādīju? Jā, tas smukais vizuls vairāk man nav un ar zivis aizgāja. Nu labi, kaut kur bija. Gan jau šodien tad vēl būs, ja tā aiziet, normāli. Es domāju, ka tur viena zivs, šitien viena zivs, tad vēl kādas 20-30 metrus vajag pašancēt vēl labi. Bet metiet pāri vidum, tālāk. Eju zivs! Ir neliela. Uzreiz pirmajā metienā. Maziņa, bet ir. Čiģing! Čiģing! Skaitās! Nu, ko jūs te noķērat? Zivtiņš. Smuks, vajag nomērīt. Šitas ir smuks skaitās? Smuks maziņš divtirulītis. Kā tu gribēji pirmo reizi un uzreiz lielo Es gribēju uzreiz piecinieku. Aha. Nu labi. Es tev iepazīstināšu ar tādiem pašiem gribētājiem. Un tu sapratīsi. Bet, ka tava rinda ir beigās. Bet klausies, tas bija kaut kāds 150 metiens. Un riktīgi paņēmu, es aizmetu tik vien tālu var, kā nokrit uzreiz, bum. Super. Uzreiz galā bija. Jā, labi. Vai nomērām viņu. Maziņš, bet izaugs un atkal tev būs galā. Nu, protams. Šitas te bija klasiski jau, kā es Igoram runājām, kad es atnācu vienkārši uz citu vietu, bišķi tālāk, riktīgi, kā viņš teica, riktīgi tālu iemet. Nu, un šito mazo uzreiz paņēma šūpiņu. Uzreiz kā iekrīt, uzreiz bija galā. Pirmais ir. Nu, kā jau es teicu, es kaut kādu mūžā 3 taimiņus noķēru, 2 jūrā un 1 gaujā. Bet tas neviens no viņiem nebija uz spinnings, tas pirmais uz spinningu ir. Tā kā tā, baigi forši. Un eģi arī peldēs. Ko?
Nu, čau. Viņš bija no tāluma. Es no sākuma domāju, ka bez mazai kaut kāds kociņš galā ir, kas tur kaut kur straumē grozās. Nē, zīltiņa. No sākuma mums Igors mēģināja paši piebeigt no rīta, vedot pa kaut kādiem džungļiem. Tagad mēs braucam, tikai saprotu, uz Rāmkalniem. Viņi ir izdomājis, ka mums jābrauc pa mežu. Ne, nu man jau katrā ir nekādas problēmas, bet viņi tur ar bembīti varētu arī palikt. Un tad tā doma ir tāda, kad mēs esam spožos noķēruši. Tad mēs brauksim uz kaut kādu vietu, kur var noķert, ar iespēju, ka var noķert veco zīvi lielo. Tad mēs esam pārcēlušies no offroad uz Rāmkalniem. Edgars ir aizsūtīts nopirkt licences. Reka jau ir. Reka jau ir. Kādu zonu tu mums paņēmi? Kādu zonu paņēmi? Jā. P3. Mēs no pirmās zonas braucam uz trešo zonu. Jā, jo mums ir tas... Mēs ķērām svaigas zivis no rīta. Tagad aizbrauksim paskatīties, kā un kur dzīvo vecās zivis, kuras jau bija iznārstojušas un tagad drīz peldēs atpakaļ uz jūru. Pēc noteikumiem ir kas jādara? Pēc noteikumiem šito vajag kaut kur piespraudzēt. Jā. Bet, ja nav, tad ieliksim kabatā. Re, kur ir stropīta. Mēs varam piesprādzēt uz tā. Jā, re, kur viss ir oficiāli. Nu, šidā te izdaram. Čiks. O. Ausvais ir. Ausvais. Tā, liec. Šitiem mēs stāvam zem krāces, ja? Zem krāces, un te redzams, var ar kameru parādīt, ka baigi mutuļo ūdens, ja? Tur iet baigā straume, ir izticami redzama, ka tur ir bedre. Protams, ka tur arī varētu stāvēt vecā zivis, kura nonārstoja un kaut kur blakus sargā savu nārsta vietu. Bet arī, ja paskatīties uz upes vidus un tālāk, arī ir tādas mazākas traumes, bet viņas var redzēt, ja? Arī tur pēc tām zīmējumiem uz ūdens var saprast, ka vai nu tur akmeņi kaut kāda lejā vai nu kas, bet straumi tur ir. Skābeklis arī ir, tad jau zivī arī tur var būt komfortabli stāvēt. To mēs tūlīt pārbaudīsim, vai kāds te dzīvo vai nē. Un tā, pieejot pie upes vienmēr, ja ir kluss laiks, nav stipra vēja, var paskatīties, nezinu, kā Foreļu upē, kā lielajā upē, var redzēt interesantākās vietas, tikai uzmetot aci uz upes virsmu, ūdens virsmu. O, bija! Ir zivis! Opā! Opā! Nē, divas večkas. Kas tev tur notika? Lēkā zivis. Tev, bet viņš ir labs? Jā, smuks požais. Ir! Ideāli. Nu, super. Atkal spožais. Gribējām noķert veco, trāpījās spožais.
Jā, bet tas ir skaisti. Kā viņš liekas? Viņš jau sen iegalēja. Atgāja nodarīt. Nepaspējām nomērīt, nu labi. Super. Trīnieci droši vien, ka bija 3 kilo. 3 kilo nebija, bet no smuka bija. Baigi labi. Cik mums vēl ir līdz 6? Varbūt vēl var dabūt. Igors teica, ka mums ir vēl pusstundiņa, un tad mēs beidzot varam piedalīties tajā vakardienas taimiņā. Izstāstīs, ko ar to vakardienas taimiņu jādara. Bet, nu labi, vēl pāris... Šitas nebija nogrieztais, tas arī bija, bet, nu, Šitas bija savvaļnieks. Šitas arī būtu Kamēr- tāpatās peldējis, bet kamēr mēs te visi Piņķerējās, rietā jā. ņēmāmies, tikmēr viņš aizpeldēja projām. Bet skaisti. Izbēga no Bet sača. mums ir divas tādas riktīgi labas zivs šodien. Smukas, jā. Ķer tikai. Viena bija maziņa, viena bija smuka arī aizgāja un divas dabūjām. Nu, normāla diena. Nu, ja, ka normāla diena. Vajag laikam jau iet kaut ko apēst. Nu, ja, tu parādi, ko ar Bet to. runā, ka nedrīkst zivis ņemt līdzi uz copu, jā? Tas ir muļķība. Protams. Sopas garšā mēs zivis ēdam. Ne baigi daudz, bet nedaudz mēs ēdam. Tā tad viena ļoti garšīga recepte no manīm, kā pagatavot sarkano zivis. Paņemam zivju fileju, izņemam ar pincetīti visus kauliņus, sagriežam maziņos gabaliņos, pieliekam sālu, cukuriņu, visu samaisam un pieliekam galveno ingredientu – franču sinepes. Visu samaisam un pieliekam ļoti daudz dilles. Un šitiem krekerīšiem, tāpēc uzīmēs lasas. Nu, vēl mājās var ar sviestiņu vienu klainu iztaisīt. Zivtiņu paaugst. 50 gramus pat var. Nu tad, Armand, bija forša diena. Labas beigas. Nesen vēl 15 minūtes tripinājās viena zivs, smuka, kuru pēc tam aizbēga no sačaka. Vairākumā iznāca šansēt ar šūpiņiem. Ja, no 4 tādiem konkrētām zivīm, ko mēs redzējām, neskaitot sitienus, piesitienus, 3 no tām bija uz šūpiņa. Viena bija uz mušu, kur aizgāja kopā ar mušu. Ar to, bet kopumā zivis ķerās, katru dienu temperatūra aug un ar katru dienu būs labāk un labāk cope. Bet pēc tam, kad paliks pavisam karsts ūdens, zivis viss aizies prom uz jūru. Bet kamēr viņas vēl nav aizgājušas, uzķeram viņas ar uzķeramo tīkliņu. Baigi labā lieta, ko šodien Man arī pierādījās. patikās, super. Ļoti labi. Tās, kuras ir ar taukspurām, laižam vaļā, tās, kuras nav, mēs varam paņemt un uztaisīt šitādu te maizīti. Super. Šitā ir tā sopas garša, vai ne? Ai, virkni. Baigi labi. Veģi, bet mums ir nenokārtot lietu vien. Jā. Vai tas ir bebras? Ui, tā tur strāva tālāk. Es teikšu tā. Šitas laikam nepeldē. Īstenībā tur ir saklas. Mums ir tātad jauns izgudrojums, mums ir jauns ehalots. Saucās Eģuārus ursus. Ursuitus. Un cik tur ir? Tur ir metrs, jā. Jā, mēs domājam, ka tur ir baigi dziļi, bet izrādās, ka tur ir sakla. Ja jums arī patīk Eģuārs ehalots, liekat laiku, parakstieties uz kanālu
Čau! Te mēs varam novērot bebrus Eģuārus. Nārsta laikā viņš gluži kā sprungulīts. Iesēžās labākajā atstraumē un gaida mātīti. Ar Dievu, Eģuārus, ar Dievu!